Kā jau iepriekšējā raidījumā minēju, šodien galvenā tēma ir alas. Latviešu folklorā alām tiek piedāvēta tāda mītiska nozīme, tie ir vārti uz viņu pasauli, uz veļu valstību. Kā tas ir šajā mītiskajā nozīmē un arī faktiskajā, došos noskaidrot šī raidījuma gaidā. Lai noskaidrotu, ko mūsu senči darīja alās un kādiem mērķiem tās ir kalpojušas, kā jau ierasts, dodamies uz sarunu pie profesora Jura Tālvalža Urtāna. Šodien es esmu gatavs mest pats sev izaicinājumu, izložņot dažādas Latvijas alas. Esmu dzirdējis, ka tur ir veikti dažādi rituāli, ka tās ir bijušas svētvietas. Ko jūs par to varētu pateikt? Varbūt šodien vēl kāds tur kaut ko dara? Dara. Daudz dara. Jā, nu, Latvija vispār ir alu zeme. Kaut kā mēs tā Rīgā vai ne Rīgā dzīvojot, mēs sevišķi liekas, ka mēs esam alu zemē, ka Latvija ir alu zeme. Un pat ļoti dīvaini, ka mums kaimiņos Igaunijā arī alu zeme, Ziemeļrietumkrievija alu zeme, Lietuvā alu nav. Lietuviešiem vispār alu nav, jā, un viņi brauc uz mūsu alām uz kaut ko tādu, kas ir pilnīgi, jā. Un mums salas ir galvenokārt smilšakmenī, bet ne tikai arī citur alas. Jā, nu brauksiet uz alām, kas ir ala. Nu kaut kāds tāds caurums klintī, uzreiz man būtu jāsaka. Nu klintī tādā smilšakmenes sienā kaut kur es te braucu. Cik lielam jābūt caurumu, lai viņš būtu ala? Nu kurmim ir jāielien iekšā, nē, ja jau kurmi ala ir. Jā. Kur malas arī jās? Attiecībā uz cilvēkiem. Komo sapien alas jābūt lielākā tas noteikti. Tas teikts tā, ka tur jāspēj ielīst cilvēka visā augumā. Nu tā, gare, horizontāli vai vertikāli? Horizontāli. Nu, labi, liņķī kaut kādā, jā. Kaut kā, var sakot, cilvēkam tur ir jātiek iekšā? Cilvēkam jātiek iekšā, tad tā ir ala. Ja tā nav, ja cilvēks tur netiek iekšā, tad tā īsti nav ala. Un alas jau vienmēr ir ļoti noslēpumains bijuši. Nu, aizēja kaut kur pazemē, kaut kurā tumsībā, kaut kas, nezin kas. Cilvēks velk uz alām cilvēkiem, arī mūsdien cilvēkiem. Un tāpēc mums ir gūtmaņāla nav ala. Gūtmaņāla pēc klasifikācijas ir grota, jo viņai ir dziļums, ir īsāks nekā augstums. Nu jā, un cilvēkiem šī pazeme vienmēr ir likusies ar kaut ko saistošu. Un pazeme ir arī vēl viena lieta, ka tā ir Ēģe pazeme, ala. Tās ir divas pasaules. No vienas puses es iegājos no tās gaišās zemes pasaules, elpo to pašu gaisu, bet tu esi citā pasaulē, kas īsti vairs nav virszeme, bet tā vēl arī nav pazeme, tā ir ieeja, tā ir pa vidu starp kaut ko. Tāpēc viņas mums ir vēlna hals ļoti bieži, ka tas ieiet arī pazemes pasaulē, toniskajā pasaulē, kur ir citi saimnieki, kur ir citi noteikumi, kur tu esi tikai viesis, un ja tu tur paliec uz ilgāku laiku, īsti labi tas vairs nav. Nu, ja tā skatās uz to mītisko, uz to seno, nodalīja divās daļās. Viena daļa alu ir tādas, kur tiešām ziedo, kur ir upurēšana, kur izlūdzās kaut ko, kur redz kaut ko, kur saskata. Un otra, pat lielākā daļa ir alas, kuras mēs saucam par vēlnalām. Un tādas alas, kur ziedo, kur ir ziedots, tādas nav tik daudz. Un varbūt vēl viena lieta, kas parādās arī lībiešu upurās vai citur, nu jā, tev jāziedo, tad ziedo kaut ko tādu, kas nu, ir latīņa teiciens pars pro toto, daļa par veselo. Tu neziedo visu, tu ziedo to gabaliņu no tā. Nu, kaut ko, it's viss labi, ja no personīgā kaut ko. Nu, tādu nopirkt veikalā tas īsti labi nav. Personīgais, nu, ja ir meitenē kakurot no monētiņā, vienu monētiņu iemet, vai podziņu noplēs iemet, stērbelu noplēs no kreklapakšs vai nu, kur nu, tas tā būtu lupatiņa, bet personīgi. Un tad tas strādā. Ja tas nav personīgs, tad tas ir bezpersonisks. Un monēķi jau tomēr ir diezgan bezpersonisks, lai gan nav jau slikti, ka viņi personiski. Galvenais, lai paši nopelnītu, vai ne? Jā, nu tur ir tas personiskais. Skaidrs, labi, tad jādodās ir uz lībiešu upuralām. Un jāpaskatās, ir vērts, ir vērts. Gūtmaņalā, kas nav ala, bet kas ir grota? Kā pirmo dodamies apskatīt Gūtmaņalu Siguldā. Izrādās, ka Gūtmaņa ala ir lielākā grota ne tikai Latvijā, bet arī visā Baltijā. Līdz pat mūsdienām milzu grotu turpina paplašināt no tās izpūstošais spēcīgais avots. Līdz ar to domājams, ka Gūtmaņa ala ir arī viena no vecākajām alām Latvijā, kā arī viens no vecākajiem un populārākajiem turisma objektiem. Varbūt ir kaut kas tāds no senlaikiem līdz šolaikiem, kaut kas interesants par šo alu vēl.
Divas lietas. Viena ir tas, ka ar šo alu ir saistīts jau vairāk kā 400 gadus sena leģenda par Turaidas rozi, tātad par meiteni Māju. Jā, viņi te atnāca satikties, jā, it kā ar savu mīļoto, bet... Poļu armijas dezertieris Jakubovskis viņu atpirināja. Jakubovskis? Jā. Un, ļoti labi. Viņa, no, viņa domāja, ka to dara dārznieks? Siguldas pils dārznieks Viktors, un viņa aizgāja bojā mīlestības dēļ. Nu, šis stāsts mums ir zināms vairāk kā 400 gadus. Bet savukārt otra lieta ir tas, ka Gutmaņals nu, sienas glabā viens no senākajiem uzrakstiem. Tātad arī jau no 16. Gadsimta cilvēki šeit braukuši un nu, mēģinājuši atstāt kaut kādas zīmes. Un šie seno, tie bija tie vācieši kaut kādi, ne? Jā, pirmie ieraksti alu sienās ir vācu izcelsmes un mēs esam arī apkopojuši tātad informāciju par to, cik seni šie te ieraksti ir un pavisam drīz mums būs arī taps grāmata par šiem senajiem ierakstiem Gūtmaņa tieši sienās. Par Gūtmaņa atsevišķi, vesela grāmata. Jā. Ko jūs varētu izstāstīt par strautu? Viņš nebojā. Es kaut kad biju dzirdējis, ka tur bojā to gultni un pašu alu, bet viss kārtībā. Ja? Zinātāji saka, ka vēsturiski pie pašas Gūtmaņals ir bijusi arī gaujas, tātad gaujas krasts. A, gauja gāja garām? Jā. Bet gauja bija tikpat plata kā līdz tam krastām, tur, ko viņi tagad ir tagad? To es, Lauri, ja es teikšu, ka jā, tad es droši vien, ka melošu, jo to es neesmu izzināju. Varsakot, to mēs nezinām. Jā, bet vēstures dati liecina par to, ka Gaujas krasts ir bijis līdz pat Gūtmaņalai, un zinātāji saka, ka šis dabīgais mitrums, kas ir saglabājies vēl šodien no šī avotiņa, patiesībā alu pašu nebojā, tāpēc, ka viņa vēsturiski ir tāda bijusi. Un, Alai pašai varbūt pat tas patīk. Nu, man liekas, ka viņai pat ļoti labi piestāv. Piestāv un patīk. Jo tā nav vienkāršāla, bet tā ir arī tāda tā kā dziedinātāla. Gau galā tā jau neesot tāla, tā esot grota, ja? Jo tas augstums esot mazliet lielāks par to dziļumu. Tad sanāk, ka grota tā esot. Nu, droši vien, ka tā arī tad zinātāji ka... to. Nu, jā, nu es kā speciālists vienkārši šajā jautājumā. Un varbūt šī vieta, ko tā ir nozīmējusi mūsu senčiem, vai tā ir bijusi kulta vieta? Man jau liekas, ka kā kulta vieta viņa arī ir vēl šodien, tāpēc, ka ļoti daudz jaunie pāri arī savā kāzu dienā šo vietu izvēlās kā tādu svētnīcu, un ja senojos laikos cilvēki ir nākuši šeit pēc ūdens un nesuši ziedojumus, nu bez šaubām, ka tā ir tāda zināmā veidā pielūksmes vieta. Daudzās Latviju teiksmās un pasakās stāst, ka alās mitinās vēlns, varbūt pat šajā arī tur tagad ir iekšā un klausās. Nu, dažs arī nesot arī vēlna vārdu, tāpēc es mēģināšu doties uz kādu no tām. Viena no Rīgai vistuvākajām alām ir Inčukalna vēlnala. Tā atrodas 40 km no Rīgas, Inčukalna novada, Inčukalna pagastā. Alas dziļums sasniedz 16 metrus, un tās iekšpusē alaža valda pustumsa, un ir dzirdams it kā pazemes ūdens balsas. Teika stāsta, ka senāk alā dzīvojas velns, bet zem alas esot pagrabs, kur velns piekals viņa rokās kritušās dvēseles. Ja ieklausoties, tad varot dzirdēt, kā šīs dvēseles trokšņo pazemes klusumā. Cita teika stāsta, ka sensenos laikos pērkons ķēris vēlnu, bet tas iemucis alā. Pērkons dusmīgs būdams vēl pēdējā brīdī spēris bēgošiem vēlnam, tādēļ klintī pie alas redzama liela plaisa. Senāk ir uzskatīts, ka ar alas avotiņu ūdeni varēja izārstēties no jebkuras kaites. Ir ziņas, ka senos laikos avotā tika arī ziedots. Šāda informācija, protams, piesaista senatnes pētnieku un arheologu uzmanību. Tādēļ 1975. Gadā tika veikti kontroles rakumi, bet nekādas senlietas netika atrastas, jo metra dziļumā konstatēja plūstošās smiltis. Vidzemes pusē, Priekuļu novada Liepas pagastā atrodas vēl kāda ļoti īpaša vēlna mājvieta – Liepas lielā elīte. Tad nu tā, mēs esam vietā, ko sauc par lielo elīti. Jā, ne tikai par vēlna cepli, kādas vēl par versijas? Liepas salu. Kāpēc Liepas? Tāpēc, ka šeit ir Liepa, Liepas pagasts. Ā, Liepas sala. Liepas pagasts, mm-hmm. Liepas sala. Elīte, vēlna tas pats, kas Liepas sala. Mm-hmm. Ceplis, arī. Arī. Skaidrs, ta vēlns kaut ko ir ceps, jā. Kas te senos vēlns laikos? Vēlns te ir dzīvojis vienkārši. Vēlns te dzīvoja. Vēla māja. Mm-hmm. Var redzēt, Riku pavērās tālāk vēla kambari. Un vēlns jau te dzīvoja ne jau tikai joka pēc. Viņš gāja uz ceļu un tirgotājus ņēma un atpirka viņiem visādas mantas, ko viņi veda uz tirgošanu un maksāja viņiem. Bet viņš bijis dažāds tāds. Skaties laikam pēc acīm tirgotājiem. Tas tā laikam, nu tā pēc tādām pasakām, teiksmām, ja, bet kas ir bijis te? Tāda kā arī kulta vieta vai
biedinājuma vietu mūsu sentēviem? Drīzāk kā biedinājuma vieta, jo par cik tas velns te ir dzīvojis, tad nu vairāk līkums ir mests ap šo vietu. Jā, nu tās velnam, tās alas tādas baltas, jā, varbūt viņš nemaz nav bijis tik velns, kā saka. Tādā skaistā alā velns dzīvojis. Skaistā gan, jā. Skaistā alā velns dzīvojis. Un ko mūsu senči te ir darījuši? Mūsu senči vienkārši velnam likuši aiziet. Pulcinājuši mācītājus, pesteļojuši velnu ārā, kamēr velns nu nav izturējis to pesteļošanu un ir aizmuts projām. Bet palikusi toties viņa ala skaistā. Jā, nu tas par to alu. Kāda ir varbūt vēl kādi interesanti par alu? Nostāst par viņas veidošanos? Šeit var aiziet līdz Cēsu pilī, var pamēģināt. No šeienas, jā? Jo šeienas, jā, pa alu ejot aiziet līdz Cēsu pilī un iznāk pilī ārā. Tiesa, gan neviens vēl nav iznācis ārā. Kaut kāds teleportēšanās kanāls tas varētu būt, esot jā? Bijis, jā, esot mm-hmm. bijis. Pašlaik jau laikam tālāk jau pa pagastu māju netiks. Nu labi, iešu ciemos pie Žagara, jā? Paskatīsimies, vai man izdosies, vai ne. Mm-hmm. Ja es kādu laiku neesmu atpakaļ, tad tiekamies Cēsīs vecpilsētā. Ja? Vidzemes pusē ir vairākas velna alas. Mazsalacā skaņā kalna dabas parka teritorijā atrodas Mazsalacas velna pagrabs, jeb velna ala. Zinātnieki uzskata, ka kādreiz ala atradās tuvāk Salacas līmenim un tai gar malu tecēja avots. 1876. Gadā alas priekšpusē 5 pēdu dziļumā tika atrasti ogļu un pelnu krājumi, un tajos 3 apdeguši akmeņi, no kuriem viens tika atrasts ar tādu kā dobumu. Tas ļauj secināt, ka alā kādreiz ir bijusi arī svētvieta. Ko mūsu senči alās īsti ir darījuši, ko upurējuši un ko pielūguši, devāmies noskaidrot, apmeklējot lībiešu upuralas. Lībiešu upuralas atrodas Ziemeļvidzemē, Salacgrīvas novada, Salacgrīvas pagastā. Tā nu ir sagadījies, ka esam pie vienas no garākajām alām Latvijā, pie lībiešu upuralas. Alas vienmēr tiek saistīts ar veļu pasauli, ar zemes mātēm. Ko jūs par to varētu teikt, kāda ir to nozīme mūsdienās, ko tā nozīmē mūsu senčiem, ko viņi te darīja? Kāda ir pieņēmuma, kā radās, par visu? Par visu. Es varbūt par kaut kādu vienu pieņēmumu, kuram ir, manuprāt, zinām loģika, jo mūsu senči bija tomēr zemkopi tauta, kura bija ļoti atkarīga no klimatiskiem apstākļiem, no zemes auglības, no dabas, teiksim, svētības būs lietas vai nebūs lietas, vai sausums viss iznīcinās, un līdz ar to arī alas bija tā robeža vieta, saskarsmes vieta pazemes valstībai, arī virszemes valstībai. Nu, tā kā durvis, jā. Jā, tās bija durvis, man liekas, uz ļoti dažādām pasaulēm, uz dažādām izpausmēm. Mēs runājam par veļu valstību, jo zeņš, un arī mēs savus radiniekus gūdam zemē, tad veļu valstībā arī ala ir ieeja uz šo veļu valstību, kaut kur tuvāk tiem, kas ir bijuši pirms mums. Un vienlaikus, jā, tā ir zemes auglība, un ir ļoti interesantā teorija, ka alu varētu salīdzināt ar sievietes vagīnu. Tā ir tā auglība, kas tā saskarsmes vieta pazeme un virszeme. Un mūsu senči nāku šeit izlūkties auglību, jā, jo māte, no, tas varētu būt arī tās visaptverošas. No tā ir arī tās nosaukums, kā lībiešu upurāls, vai tas ir kaut kādā savādākā saistībā radies? Nē, es domāju, ka tās visas lietas ir saistīts, jo... Bet sanāk vairāk jau tā kā ziedot, nevis upurēt. Šobrīd jā, jo nu, es nedomāju, ka šeit vilku un upurē jērs. Jā, jo tas nosaukums vairāk uzreiz tāda asociācija rada, ka te ir kaut kādi bezmaz karavīri sanākuši ap ugunskuru un kaut ko ir upurējuši un kara dievs lūguši, apmēram, tā lībieši un nu, tad upuri un tās baigas skarbi izklausās. Es jau domāju, ka godīgsot tam upurim jau nav būtis tas lielums. Bet viņš izklausās diezgan nu, tā nāvīgi īsti. Viņš izklausās nāvīgi, bet es domāju, ka pierādījums arī tad, kad šeit tika veikti izrakumu un atklāt šīs 630 monētas. Lielākā daļa no viņām bija vismazāk nomināli. Jā, kad cilvēki, arī ļoti interesanti cilvēki, nāca, ziedoja
tajos brīžos, kad viņam bija grūti un vēsturiski salīdzinot monētu kaušanas laiku ar notikumiem pasaulē, bieži vien arī bija šī sakarība, ka tad, jo sliktāk iet, jo vairāk monētas, ja? Jo sliktāk iet, jo lielāka ticība, ka jā. Tad, kad es pats netiek galā, kāds palīdzēs. Ja? Tā ir ar visām reliģijām un vispārējo. Tāds ir. Bet šeit parādījās arī viens tāds ļoti īpatnējs moments, par ko es vienmēr tā domāju, cik viņš ļoti labi raksturo to cilvēcisko. Proti, šeit atrast arī saku, vairāk viltotās monētas. Ja? Un tas nozīmē, ka cilvēks, teiksim, to monētu kaut kādā veidā ir... Nu jā, tas pazemes dievs jau neatšķirs, viņš jau nav iekšā tajā visā nu, ekonomiskajā tā. Procesā, viņam monēta ir monēta, viņam nu, jā, nav vilna. Viņš to ņem pat pilni. Jā. Jā, tieši tā, viņš atnāk apskatās, nu, monēta viskārtībā, paskatās, kurš nolicis. Jā, tieši tā, ieliek ailīt, ka tās, ko izdarīs labu darbu, bet tas cilvēks tas... savukārt atnāc no tirgus, kur viņam kāds ir... Iešķiebis šo jā. Viltojumu, ja viņš saprot, ka ja viņš ies ar šo viltojumu uz tirgu vēlreiz, viņš var, nu, teiksim, norauties kārtīgi, jā. Jā, līdz ar to, nu, kur viņu likt. Dievam protams, kaut kādam zemes. Pareizi, jā. Un vai šeit nāk arī šajos laikos, kā saka, nu, dotajā brīdī kaut ko ziedo, veids kādas rituāls, kaut ko ir kaut kas zināms? Jā, es domāju, ja mēs te pameklētu, tad... Šeit varētu atrast iekašņātas monētas. Pirms kādu laiku šeit arī bija neliels trauciņš ar monētām. Un tev vēl viena lieta, ka tās monētas šeit bija, ir un uzkrājas, jo projām tas ticējums ir tāds gribi tici, gribi netic, bet ja es ziedoju to monētu, es no kaut kā gribu tikt vaļā vai kaut ko izlūkties. Jā. Un ja kāds to manis atstā to savāc, tad viņš paņem man nelēmu, faktiski. Jā, viņš paņem man nelēmu. Jā. Un līdz ar to arī tik liels šo monētu klājumus, kā tas šeit bija izrakumos. Tas vienkārši liecināja par to cilvēku, teiksim, droši paliek nedroši sajūtu distancēšanos. Labāk tā monētiņa, ko es netīšām ar kāju tur izsit laukā no smiltīm. Lai viņi turpat arī paliek. Lai viņi turpat paliek, es labāk pievienoju savējo, ja, un tad tas ziedojums būs lielāks. Kas vēl ir zināms par pašu alu, par kaut kādiem, es dzirdēju, ka tie kaut kādi uzraksti uz alu sienām vai kādas zīmes. Kāds varbūt ir kaut kāds senākais, datētais, kaut kāds gravējums, vai jeb to ir grūti noteikt? Ir no 17. Gadsimta 1664. Gads ieraksts, jā. Grafiti visos laikos ir bijuši, jā. Un patiesībā var pat tā, ka noteikti tā gaismas leņķī, vai jā, var redzēt arī lielajā alā zem sūnām šīs te ierakstu līnijas, jā, un tas pats par sevi liecina, ka šie ieraksti jau ir, nu, jau krietni vecs, jā, jo tā sūna attīstība, viņas arī veido šo substrātu pat ne gadu desmit laikā, bet vairāk gadu desmit laikā. Jā. Šajā alā mīt sikspāņi, jo šeit ir patstāvīga temperatūra. Ziemas laikā tā ir ziemošanas vieta, un tad labāk ir, kā saka, nelīst, netraucēt. Un, jo te ir arī ļoti interesanti tas, ka šī ala principā ir tādas, varētu teikt, no dzīves vieta vai viesnīca, un pa naktīm šeit virs upes iet sikspāņu Brodvējs, jā, sikspāņi te jā. Lido. Varbūt pats Batmans ar te dzīvo jau galā. Es domāju, ka te dzīvo krietni varanāki, kas to Batmanu liek pie vietas. Skaidrs. Jā. Šodien lībiešu uporāls ir apdraudētas, jo pamazām pati ala brūk. Spriežot pēc Tērbatas universitātes profesora Frīdriha Krūzes publicētā 1839. Gada zīmējuma, tai vēl 19. Gadsimtā bija viena ieeja. Iespējams, ka tāda ala saglabājusies līdz pat 20. Gadsimta sākumam, par ko liecina alas apraksts ap to laiku pierakstītajā teikā. Ieejot šinīs alās, atrodamies kā lielā priekšistabā, no kuras uz trim pusēm iziet mazākas alas. Nobrūkot plašās priekšistabas griestiem ir saglabājušies divi alas atzari, kas mūsdienās veido divas atsevišķas alas. Iespējams, ka kādā vietā zem nobrukuma joprojām slēpjas vēl trešais alas atzars, kas pieminēts iepriekš citētajā teiks fragmentā. Lai noskaidrotu, kāds ir Latvijas alu vides un ģeoloģiskais pamatojums, devāmies uz sarunu ar ģeoloģijas eksperti Ievu Upenieci. Alas ir veidojušās
piecos veidos. Šīs ir tā saucamās sufozijas alas, kuras veidojušās avotiņam izsklojot ārā smilšakmens graudiņas. Otra tipa alas ir veidojušās ķīmiskās šķīdināšanas rezultātā, tātad karbonātskos siežos, kaļķakmeņos, dolomītos vai ģipšakmens siežos. Trešā tipa alas ir abrāzijas alas, kas veidojas piemēram pie mums jūras piekrastē, kur veidojas jūras viļņu spēks. Ceturtā tipa alas ir tektoniskās alas, kas Latvijā ir tā, varētu teikt, zem jautājuma zīmes. Ir viena tāda bruņu ala, vai viņa ir tektonisks izcelsmes ala vai nav, tas īsti vēl tā nav skaidrs. Un piektā veida alas ir mākslīgās alas, ko veidojas ir cilvēks rokot smiltis stikla rūpniecības vajadzībām. Un ienākot alā, uzreiz var redzēt, kura ir tā vieta, kur šodien veidojas alas paplašinājums. Skatāmies līdzi avotiņam. Tad avotiņš tek no šīs te vietas, un te ļoti labi var redzēt arī ir paplašinājums, kas veidojies ūdenim ceļoties uz augšu, un lēnām atslāņojas alas griesti. Tālāk avotiņš paiet dziļumā, tur mēs viņu vairāk neredzam, bet paskatāmies, kas vēl mums ir alā, ko mēs tādu varam ieraudzīt. Alas griesti ir apmēram 4-4,5 metru augsti. Un pašā augšā mēs redzam, ka tur kādreiz ir bijis nobrukums. Tātad process notiek, ala ar vienu paplašinās savā apjomā. Un turpinoties šim te alas apjoma veidošanās procesam, pilnīgi iespējams, ka ala varētu iegrūt. Nu, tas ir dabīgs process, un ala būs iegrūsi tik ilgi, kamēr šis te mazais avotiņš akal spējas iznest ārā visus smilšu graudiņus. Un skatāmies tur dziļumā, redzam, ka te avotiņa nav, un tas nozīmē, ka šī te alas daļa vairs nepaplašinās, un arī garumā ala vairs neattīstīsies. Ja mēs skatāmies, kāda nozīme alām bija agrāk, lielākoties tās ir bijušas kulta vietas, tad šodien alas lielākoties mums ir kā tādi skaisti turismu objekti. Šādas smilšakmens klintis un šādas smilšakmens alas ir praktiski tikai Latvijā. Vēl ir nedaudz dienvidu Igaunijā, tā saucamās pilzes alas, bet tās ir mākslīgi raktas alas, līdzīgi kā mums Riežupes alas pie Kuldīgas. Tā kā mēs varam būt lepni, ka mums ir tik daudz skaistu smilšakmens atsegumu tieši mūsu dzimtajā zemē. Tā kā šodien jau esmu pabijis iespējamajā velna dzīves vietā, tad nākamajā raidījumā došos uz velna vietām Latvijā.